Esiet sveicināti! Prieks jūs redzēt. Mans vārds ir Kaspars Simanovičs, un jūs esat nonākuši iesvēts mācības nodarbībās Rīgas Lutera draudzē. Dažus vārdus par šo iesvēts mācības kursu. Es ceru, ka jums visiem ir izdals materiāls, iesvēts nodarbību plāns. Pie šī plāna mēs arī centīsimies turēties. Un proti tiksimies otrdienās, 7:00 vakarā, apmēram 1,5 stundu katru reizi. Un, kā jūs redzat, otrdienas, izņemot divas reizes, kad mēs tiksimies vēl papildus sestdienā. Tā pirmā būs 17. oktobris, un tas būs tāds mazliet garāks pasākums no 12. līdz 17. Un otra reize būs 21. novembris no 14. līdz 17. Kad mēs tuvosimies šiem datumiem, es mazliet vairāk pastāstīšu par to, kas tur notiks. Šobrīd tikai gribu jums pasacīt, ka ja šie vakari otrdienās 7:00 būs vairāk lekcijas, ar iespēju jums, protams, beigās jautāt, uzdot jautājumus un mums mazliet padiskutēt, tad tā dēvētās rekolekcijas abas sestdienas, tur būs vairāk tāda praktiska darbošanās. Mēs paši kaut ko lasīsim, paši savā starpā diskutēsim, paši kaut ko varēsim mazliet vairāk piedzīvot. Bet, kā jau teicu, kad nāks laiks tuvāk, tad es jums to mazliet vairāk ieskicēšu un paskaidrošu. Iesvētības, es pieņemu, ir jūsu viens no gala mērķiem, par ko mēs arī vēl mazliet vēlāk parunāsim. Iesvētības, kā jūs šeit lasāt, redzat, notiks 26. novembrī, tā ir ceturtdiena, un 28. novembrī, tā ir sestdiena. Jūs varēsiet izvēlēties vienu vai otru reizi, kad iesvētīties. Tie no jums, kuri neesat kristīti, jūs tiksit nokristīti tajā dienā vienā atsevišķā svētbrīdī. Jums būs jāierodas mazliet ātrāk nekā visiem pārējiem, un būs atsevišķi svētbrīdis tiem, kuri nav kristīti. Jūs tiksit nokristīti, un pēc tam kopā būs iesvētību dievkalpojums. Lai mēs varētu tikt līdz finišam, ir daži nosacījumi vai dažas rekomendācijas, uztveriet, kā gribiet. Viena no tām un svarīgākā ir regulārs iesvēts nodarbību apmeklējums. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka katru reizi mums būs sava tēma. Un ja jūs attiecīgajā reizē nesat, tad attiecīgā tēma jums iet secen. Protams, jūs varat šo attiecīgo tēmu noskatīties video formātā. Mēs esam vienu iesvēts kursu ierakstījuši video formātā. To var atrast mūsu draudzes mājaslapā, vai jūs varat attiecīgo tēmu, uz kuru nesat bijuši, izlasīt mācītāja Jura Rubeņa grāmatā Dievs ir tepat. Arī tur jūs varat atrast attiecīgās tēmas un paskatīties. Bet tas ir tikai tādiem ārkārtas gadījumiem. Priekšroka tiek dota tātad klātienes lekciju apmeklējumam. Ja? Bet, ja, protams, dažas reizes darba dēļ vai kādu ekstra apstākļu dēļ jūs nevarat tikt, tas nekas. Jūs varat apskatīties vai izlasīt to. Būtu labi, ja šajā iesvētas kursu laikā šad tad jūs atnāktu arī uz dievkalpojumiem. Lai nav tā, ka jūs esat klausījušies teorētisks pārdomas un esam te sēdējuši un runājuši par visu ko, bet tā arī nereizi nesat bijuši baznīcā un nereizi nesat piedzīvojuši, ko nozīmē reāls dievkalpojums. Tāpēc lūgums ir, ka jūs šī iesvētas kursa ietvaros šad tad atnākat uz kādu no dievkalpojumiem. Mūsu gadījumā jums ir pietiekami daudz izvēļu. Mums ir dievkalpojums ceturtdienās 6:00 vakarā, sestdienās 6:00 vakarā, svētdienās 10:00 un 12:00. Tā kā četras iespējas izvēlēties, kuru dievkalpojumu jūs gribat piedzīvot. Iesvētas kursu laikā nebūtu slikti izlasīt arī jauno derību,
Jūs zināt, Bībele ir tāda diezgan biezs grāmata, vai ne? Bet tā labā ziņa ir tā, ka jaunā derība ir plānākā daļa no Bībeles. Un ja jūs šodien vai tuvākajās dienās lēnām pamazām sāktu lasīt jauno derību, pavisam noteikti līdz kursa beigām jūs varat to izlasīt. Tas nav nekas sarežģīts. Un visbeidzot, pašā gandrīz vai noslēgumā, proti līdz 11. novembrim, es labprāt sagaidītu no jums eseju. Proti, ka jūs uzrakstat savus pārdomus ar vārdu uzvārdu apakšā, savas pārdomas, kāpēc jūs gribat iesvētīties. Un es pieņemu, ka varbūt, ja jums to jautājumu uzdot šodien, jums būtu viena atbilde, bet laikam ejot, kopīgi mums runājoties, man vairāk runājot, jums vairāk klausoties, varbūt ar laiku jums izveidosies kāda cita atbilde par to, kāpēc jūs gribat iesvētīties. Tad lūk, līdz 11. novembrim, es labprāt gribētu jūsu pārdomas par šo tēmu dzirdēt. Apjoms nav svarīgs. Jūs varat uzrakstīt to pāris teikumos. Jūs varat uzrakstīt to pāris lapās. Jūs varat to rakstīt rokrakstā, jūs varat rakstīt datorā, jūs varat to izprintēt un atnest, jūs varat e-pastā atsūtīt. Formāts nav svarīgs. Man ir svarīgi dzirdēt jūsu viedokli, jūsu pārdomas par šo tēmu. Nu lūk. Tā būtu tāda tehniska informācija. Vai ir jautājumi par iesvētas nodarbību plānu un par to, kā mēs turpmāk darbosimies? Ja nē, tad dažus vārdus par bildi, kas ir manai aiz muguras. Šeit jūs redzat Lutera baznīcas iesvētīšanas bildi 1891. Gadā. Tātad pirms 120 Četriem gadiem šeit šajā vietā tika uzcelta baznīca. 1891. Gads. Tika uzcelta baznīca, tika lūk februāra vienā skaistā saulainā dienā iesvētīta. Un kopš tā laika šeit Tornkalnā pastāv un darbojas Lutera draudze. Laika gaitā ir mainījušies, protams, dažādas laiki, varas, sistēmas, mācītāji. Ilgus gadus šeit kalpoja, kā jūs iespējams zināt, mācītājs Juris Rubens. Šobrīd jau dažus gadus viņš šeit nekalpo. Šobrīd šeit kalpojam mēs trīs, es, Kaspars Simenovičs un mani kolēģi Linards Rozentāls un Induls Paičs, kurus jūs arī cita starpā šī iesvētas kursa ietvaros vēl sastapsiet, jo arī viņi lasīs kādas lekcijas šajā iesvētas kursā. Kas attiecās uz šo pasākumu kā tādu? Es vadu šo iesvētas kursu jau vairākus gadus un parasti iesāku ar vienu jautājumu auditorijai. Ļoti vienkāršu jautājumu, proti, kurš no jums šovakar šeit ir atnācis brīvprātīgi? Droši varat pacelt rokas, kurš no jums ir atnācis brīvprātīgi? Tikai daži nav atnākuši brīvprātīgi, paldies, lielākā daļa ir, dažas rokas nepacēlās, tas nekas. Mans jautājums nākamais ir, ko es vienmēr uzdodu pēc šī, kuriem no jums tuvākā pusgada vai gada laikā ir paredzētas laulības, kļūšana pa krustvecākiem un tam līdzīgas lietas. Droši paceliet rokas. Lūk, paldies. Tie cilvēki, kuri atbildot uz otro jautājumu, nepacēla roku, tie cilvēki ir atnākuši brīvprātīgi. Visi pārējie, jūs neesat glūži brīvprātīgi šovakar šeit. Neglūži brīvprātīgi. Protams, neviens nav pielicis jums pistoli pie galvas. Bet visticamāk, jūsu primārā vēlme ir iegūt kādu, nu, sauksim to par produktu.
Vai tās būtu laulības, vai kļūšana par krustvecākiem, vai jūsu bērnu kristības. Jūs vēlaties dabūt šo produktu. Un jūs nākat uz baznīcu un sakat, mācītāji, mēs gribētu laulāties, mēs gribētu tur šo un to. Un tad mācītājs jautā, vai jūs esat kristīti, vai jūs esat iesvētīti? Nē, vai tikai kristīti, vai vispār nē. Un tad mācītājs saka, nu ziniet, tad jums jāiet iesvētas mācībā. Cik ilgi, ar kādiem nosacījumiem, un tad jums tiek pasacīts. Un tad jūs domājat, ak, šausmas, 3 mēnešus, katru nedēļu, 1,5 stundu otrdienas vakarā. Tā vietā sen būtu tagad ceļā uz mājām. Droši vien Rimī būtu iebraukuši, pārtiku sapirkuši vai sēdējuši jau pie televizoru un skatījušies vienalga ko. Ja? Vai visdrīzāk varbūt telefonā sēdējuši. Ja? Nē, tā vietā jums jānāk ir uz iesvētas mācību un tas viss būs tagad jāklausās. Tāpēc tas nav līdz galam gluži brīvprātīgi. Jo ja jums ļaut izvēlēties, vai jūs gribat salaulāties, piemēram, vai kļūt par krustvecākiem, neejot iesvētas mācībā. Nu, vienkārši pataisno. Man ir lielas aizdomas, ka lielākā daļa no jums teikt, nu, mēs gribētu to vieglāko variantu. Ja? Tāpēc negluži visi jūs esat šeit brīvprātīgi. Bet tas nekas, tas nav ne pārmetums. Tas vienkārši ir mans mēģinājums aktualizēt jautājumu jūsos par laiku. Kur es pavadu savu laiku? Kā es pavadu savu dzīvi? Kas ir manas izvēles? Ko es vēlos vispār šajā pasaulē? Un man ir tādas aizdomas, ka patiesībā gan aiz vēlēšanās salaulāties, gan aiz vēlēšanās kļūt par krustvecākiem, gan aiz vēlēšanās kristīt savus bērnus un īstenot jebkurus citus kristīgus rituālus. Aiz tā viss patiesībā ir kāda vēl dziļāka vēlēšanās. Mēs vienkārši gribam būt laimīgi. Laimīgi cilvēki. Mēs gribam nodzīvot laimīgu dzīvi. Un mums kaut kādā brīdī šķiet, ka tad, kad mēs aprecēsimies, tad mēs būsim laimīgi. Tad, kad es varēšu kļūt par krustēvu vai krustmāti šim brīnišķīgam bērniņam, tad es būšu laimīgs. Vai tad, kad es beidzot varēšu nokristīt savus bērnus, kas tik ilgi nav bijuši kristīti, tad es beidzot būšu laimīgs. Mēs kaut kā asociējam šo laimes izjūtu ar šiem reliģiskajiem rituāliem, šiem kristīgiem rituāliem. Bet atļaušos izsacīt viedokli, ka laime nav gluži meklējama ārējos notikumos. Ne ārējie notikumi ir tie, kas dara mūs laimīgus. Laime ir mūsu iekšējais stāvoklis. Laime ir mūsu attieksme pret to, kas notiek ap mums apkārt. Mēs varam justies dažkārt visnotaļ nelaimīgi, arī nosacīti labos apstākļos ārējos. Un dažkārt mēs varam brīnīties un raudzīties uz cilvēkiem, kuriem ārēji šķiet nu nemaz tik ļoti neveicās, bet kuri vienalga izskatās diezgan laimīgi. Līdz ar to, jā, es gribētu uzturēt šo tēzi spēkā, ka laime ir drīzāk iekšējs stāvoklis, iekšēja attieksme nekā ārējs norises. Savukārt, no kā ir atkarīga mūsu iekšējā attieksme? Tā ir savukārt atkarīga no mūsu pieredzes, no visa tā, kam mēs dzīves laikā ejam cauri, ar ko mēs saskaramies, ko mēs piedzīvojam, ko mēs pārdzīvojam. Kas ar mums notiek. Tas veido mūs un iespaido mūs visvairāk. Un līdz ar to es gribētu cerēt, ka šis iesvētas mācības kurs nebūs tikai tāda parunāšana vien, ka caur šo parunāšanu, caur to, ka es jums došu dažādu veidu informāciju,
ka tomēr beigās šis iesveicis kurs priekš jums varētu izvērsties arī tomēr par savu veida pieredzi. Un es ceru pozitīvu pieredzi. Pieredzi, kas nedaudz jūs pamainīs varbūt tādā jēgpilnākā, harmoniskākā, nezinu, lietojiet kādus vārdus gribat, bet tādā jēdzīgākā virzienā. Ja? Ir tāds amerikāņu rakstnieks un zīmētājs Scotts Adams. Un šī iesveicis kursa ietvaros es šad tad pieminēšu dažādus vārdus, uzvārdus, cilvēkus un tā tālāk. Un, protams, jūs uzreiz to nevarēsiet pārbaudīt, jums būs man jānotic uz vārda, ka es citēšu kaut kādus cilvēkus vai saukšu kaut kādus faktus, bet par to arī mēs pēc mirkļa vēl parunāsim. Tad lūk, Scotts Adams vienā tādā ļoti interesantā grāmatiņā izsacīja šādu atziņu. Viņš teica, neviens nekad nav sekojis kāda cita cilvēka padomam. Cilvēki tikai spēj uzņemt informāciju. Viņi paši rada savu padomu. Ja vēlaties kādu ietekmēt, netērējiet laiku sniedzot padomus. Jūs varat izmainīt tikai cilvēku zināšanas, nevis viņu rīcību. Un es domāju, ka jūs būsit arī to piedzīvojuši dažkārt paši pie sevis vai pie saviem draugiem, ka jūs mēģināt viņus vest pie prāta, jūs mēģināt viņiem dot labākos padomus, un viņi vienalga dara to, ko viņi ir iedomājušies. Un tikai tad, kad viņi aplaužās, tikai tad, kad mazliet sāp, respektīvi pati dzīve ir tā, kas ienes korekcijas. Padomus mēs pārāk neuzklausam. Informāciju, zināšanas, jā, tā mūsos akumulējas. Un noteiktos brīžos mēs to spējam izmantot. Tāpēc es centīšos šajos vakaros, un arī mani kolēģi, es ceru, mēs centīsimies nedot padomus. Mēs centīsimies nesniegt kaut kādas receptes par to, kā tur būtu jādzīvo, kā tur būtu pareizi jāuzvedās, kas tad garantē vienu vai otru rezultātu mūsu dzīvē. Bet es ceru, ka būs informācija, es ceru, ka būs dažādi apgalvojumi, kādreiz varbūt pašsaprotamāki, kādreiz varbūt provocējošāki. Es ceru, ka būs jautājumi un es ceru, ka būs diskusijas. Un tā visa rezultātā es ceru, ka jūs iegūsiet pietiekam daudz interesantas informācijas, kur jūs varēsiet pārdomāt un iegūsiet arī pietiekam interesantu pieredzi caur šo iesveicis kursu, kas varbūt atstās kādus nospiedumus jūsu dzīvē. Ēriks Froms, viņa vārdu varbūt esam dzirdējuši vairāk. Viņš ir bijis savulaik sociālais psihologs, psihoanalītiķis, sociologs, filozofs, ļoti ievērojama persona 20. Gadsimtā. Un viņš 20. Gadsimta 60. Šķiet gados darbodamies ar cilvēkiem, strādādams profesionāli ar cilvēkiem, būdams tātad psihologs un psihoanalītiķis, viņš izteica tādu vērojumu, nu vai varbūt pat zināms spriedumu. Un teica tā, rietumu cilvēka stāvokli raksturo šizoīda nespēja pārdzīvot emocijas. Un tomēr viņš izjūt bailes, depresiju un izmisumu. Vārdos viņš joprojām atzīst, ka viņa mērķis ir laime, individuālisms, iniciatīva, taču patiesībā viņam nav nekāda mērķa. Pavaicājiet viņam, kāpēc viņš dzīvo, un viņš nezinās, ko atbildēt. Respektīvi Froms novērojis ir darbā ar cilvēkiem, ka cilvēki ļoti reti, kad aizdomājas par patiešām eksistenciāliem un svarīgiem jautājumiem.
Lielākoties mēs spriežam par ikdienas norisēm, lietām, ko ēdīsim, ko dzersim, ar ko ģērbsimies, kur aiziesim, kur aizbrauksim, kā izklaidēsimies. Nu, var būt arī kaut kad, kad beidzot aprecēsimies un kad beidzot tur kaut ko darīsim, pārvāksimies vai kredītu paņemsim vai vēl kaut ko un vēl kaut ko. Bet tādi fundamentāli jautājumi, kas es esmu, kas ir šī pasaule, ko nozīmē būt cilvēkam, ko nozīmē dzīvot, kas ir mūsu dzīves mērķis vai vispār tāds ir jēga. Par šiem jautājumiem cilvēki domā nosacīti maz, bija novērojis Fromms. Un tad, kad cilvēki konfrontē, viņam īsti nav savas atbildes. Un vienlaikus viņš, cilvēks, jūtas atsvešināts. Ja mēs jūtamies atsvešināti paši no sevis, no savām emocijām, no tā, ko mēs pārdzīvojam, mēs jūtamies atsvešināti no dzīves. Mēs jūtamies atsvešināti, kā to sacīja Pauls Tillichs, viens no ievērojamākiem 20. Gadsimta teologiem. Mēs jūtamies atsvešināti un esam atsvešināti no savas esības pamatiem. Mēs esam izrauti gluži kā ar saknēm ārā no esības pamatiem. Un vienkārši kaut kā kūļājamies par šo pasauli. Ja jūs esat redzējuši kādreiz tādās vesternos, kur rāda tuksnes, tad tuksnes ir tādi augi, kas tur vienkārši vējuši viņus dzen, viņi ir tādi bez saknēm, ja? Un tad viņi tā kuļās tur uz priekšu vēja ietekmē. Tad mēs līdzināmies tādiem vēja dzītiem bez sakņu tādiem augiem, kas tādi kamoli vienkārši kaut kā veļās pa pasauli. To Fromms šādus skeptiskus vārdus rakstīja 20. Gadsimta tātad apmēram vidū. Vai šodien kaut kas ir mainījies? 21. Gadsimta sākumā katoļu priesteris Dominikāņu mūks Alberts Nolens apmēram 2000. Gada sākumā sarakstīja grāmatu, kas ir iznākusi arī latviešu valodā ar nosaukumu Jēzus vērtības mūsdienās. Un arī tur šajā grāmatā 21. Gadsimtā spriedums par to, kas mēs esam un kā mēs sevi saprotam un kā mēs dzīvojam šajā pasaulē, šis spriedums nav pārāk optimistisks. Mazliet jums nocitēšu no šīs grāmatas. Rietumu industriālās pasaules kultūras ideāls ir pašradīts, angļu vārds self-made, ja, pašradīts, pašpietiekams, neatkarīgs indivīds, kurš ir spējīgs pastāvēt viens, kuram nav nepieciešami citi, ja nu vienīgi seksam, un kurš neievēro nevienu citu. Šāds cilvēks var konsultēties pie ārsta, dziednieka vai jurista, bet tā kā par šiem pakalpojumiem ir jāmaksā, tad viņš sevi jebkurā gadījumā uzskata par neatkarīgu. Lai saglabātu šādu patstāvību, neapšaubām ir nepieciešama nauda. Tādēļ šādu neatkarīgu dzīvesveidu raksturo arī karjerisms un druģaina aizņemtība. Un tad viņš turpina un saka, šobrīd mēs sastopamies ar paaudzi, kas skeptiski izturas pret jebkuru ideoloģiju. Nav grandiozu teoriju vai schēmu, kā glābt pasauli. Viņi saka, šī paaudze zina, ka šādas schēmas nedarbojas. Reliģiskās ideoloģijas ir piemeklējis tāds pats liktenis. Dažādi skandāli ir satricinājuši baznīcu un vājinājuši tās autoritāti. Cilvēki arī vairs nepieņem pagātnes zinātnisko racionālismu, kurš apstrīdēja visu brīnumaino un neizskaidrojamo. Cilvēkos šajos laikos interesi izraisa vampīri, citplanētieši, maģija, okultisms, viss pārdabiskais. Tas nenozīmē, ka cilvēki tic tiem. Viņi vienkārši uzskata tos par aizraujošiem. Un tomēr cilvēki iekšēji jūtas ārkārtīgi nedroši. Šķiet, ka viss, ko dzirdam apkārt, ir sliktas ziņas. Daudz no mums pašreiz dzīvo ar apspiestu izmisumu, mēģinot atrast aizvien jaunus veidus, kā novirzīt domas
no mūsu laika skaudrās realitātes. Diezgan kritiski vārdi par sabiedrību kopumā, bet arī paškritiski vārdi par baznīcas vietu sabiedrībā. Par to, ka arī pati baznīca nespēja turēt līdzi tiem standartiem, kurus pati sludina. Es nezinu, vai jūs apzināties sevi, ka jūs dzīvojat ar kaut kādu apspiestu izmisumu sevī, bet es domāju, ka pie daudziem cilvēkiem tā ir patiesība. Daudzi cilvēki ar ļoti lielām grūtībām tiek galā ar reālo dzīvi. Un ir milzīgs kārdinājums kaut kā mēģināt aizbēgt no realitātes. Nejust pēc iespējas realitāti. Par to savukārt, manuprāt, ļoti lieliski raksta tāds psihiatrs Scott Specks, kura grāmata, kas oriģināli ir uzrakstīta jau 70. Gados, pirms kādiem dažiem gadiem iznāca arī latviešu valodā, ar virsrakstu ceļš, kur izvēlēties. Un viņš raksta par cilvēka briedumu, par cilvēka augšanu, par to, ko nozīmē būt pieaugušam, nobriedušam cilvēkam, kas tad ir tās īpašības, kādām būtu jābūt. Un tajā grāmatā viņš cits starpā raksta arī šādi. Vairums ļaužu līdz galam neizprot šo patiesību, ka dzīve ir grūta. Tā vietā viņi nemitīgi, uzkrītoši vai paklusām, gaužas par to, kāda gan neģēlība ir viņu problēmas, dzīves nasta un grūtības. It kā dzīve būtu viegla, it kā tai vajadzētu būt vieglai. Skaļa vai paklusām cilvēki pauž savu pārliecību, ka viņu grūtības ir unikālas ciešanas, kurām nevajadzētu pastāvēt. Tās kaut kādā veidā ir piemeklējušas tieši viņus, vai tieši viņu, nevis kādu citu, ģimeni, šķiru, dzimtu, tautu, rasi vai pat sugu. Taču tieši saskaršanās ar problēmām un to risināšana ir process, kurā slēpjas dzīves jēga. Tikai saskaroties ar problēmām, mēs pieņemamies prātā, un aug mūsu gars. Vairākums no mums nav tik gudri. Baidoties no sāpēm, gandrīz katrs no mums vairāk vai mazāk izteikti cenšas izvairīties no problēmām. Šī tieksme izvairīties no problēmām un to radītajām emocionālajām ciešanām arī ir pamatā visām cilvēku garīgajām saslimšanām. To raksta psihiatrs. Proti, ka mēs tik ļoti gribam izvairīties no sāpēm un grūtībām un problēmām, ka mēs tā nobloķējam savu skatu uz realitāti, ka beigās mums reāli sākas psihiskas problēmas. Kā jau teicu, ja jums piedāvātu iegūt gala produktu ar vai bez iesvēc mācības apmeklēšanas. Lielākā daļa, droši vien arī es pats, izvēlētos vieglāko, īsāko, netik problemātisko ceļu. Nu, kāpēc investēties, kāpēc ieguldīties, kāpēc kaut kas ir jādara, ja var nedarīt? Bet, nu jā, pavisam apzināti mēs neļaujam jums šo īsu ceļu izveidot, un salaulāties uzreiz, mēs gribam jums sagādāt problēmas. Mēs gribam palīdzēt jums mazliet augt. Ja? Mazliet kaut ko piedzīvot, kas jūs izaicina. Un es ceru, ka šis iesveicis kurs varētu tam mazliet palīdzēt. Bet tā vai citādi, cilvēkam tas ir normāli un cilvēkam tas ir dabiski gribēt izvairīties no sāpēm un grūtībām. Kā mēs to daram? Mēs ieslīkstam dažādās atkarībās, ļoti daudzās un ļoti dažādās, un nereti mēs pat tās
nepamanām, ka mums tādas piemīt, mēs nemaz nesaucam tās par atkarībām, mēs to saucam par hobiju, par izklaidi un par atpūtu vienkārši, ja, bet reāli tās ir kļuvušas jau mūsu atkarības. Mēs mēdzam, lai izvairītos no reālās dzīves, mēs mēdzam ieslīgt aizvien jaunās attiecībās. Ik pa pusgadam, ik pa pusotram, diviem gadiem mēs mainām seksuālos partnerus, jo mums paliek vienkārši pa grūtu, un mēs negribam grūti, mēs gribam, lai ir forši un lai ir viegli, un mēs vienkārši ejam šādā veidā cauri dzīvē. Mēs, kad paliek pavisam grūti, mēs vienkārši aizbraucam prom, parasti uz Angliju vai Īriju, kaut kur tur, kur dzīve šķiet vieglāk un labāk. Vai ja mēs, ja mums nav atkarību, nav iespēja mainīt seksuālos partnerus bieži, nav kur aizbraukt, mēs paliekam Latvijā un kurnam un vaimanājam un visādas sazvērestības teorijas būvējam par to, kas viss ir vainīgs pie tā, ka mums tagad ir slikti. Tur valdība ir vainīga, tur Eiropa ir vainīga, tur tāda tautība ir vainīga, tur tāda orientācija ir vainīga, tur tādi marsieši ir vainīgi vai vispār, jā, mēs esam citplanētieši radīti un tā tālāk. Ja? Diemžēl visos šajos mēģinājumos aizbēgt no realitātes, kā viens no instrumentiem, tiek lietota baznīca. Jā, arī baznīca tiek lietota kā viens no instrumentiem, kā varētu atslēgties no realitātes, kā varētu nedomāt par dzīvi, kā varētu fantazēt par kaut ko, kas būs pēc nāves, kā un tā tālāk un tā joprojām. Un baznīca dažkārt ļauj šim kārdinājumam un labprāt piedāvā šādas ilūzijas cilvēkiem. Tā ir problēma. Un es, kā mācītājs, to ļoti labi apzinos, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuri nāk uz baznīcu nevis, lai viņu dzīves kvalitāte uzlabotos, nevis, lai viņi labāk saprastu dzīvi, nevis, lai viņi varētu to savu iekšējo potenciālu labāk attīstīt, bet viņi nāk uz baznīcu kā reizi, lai aizmirstos, lai nedomātu, lai vienkārši dzīvot kaut kādās fantāzijās un kaut kādā iedoma burbulī. Bet es gribētu cerēt, ka mēs tā nerīkosimies. Es gribētu cerēt, ka tas, par ko mēs runāsim šajos vakaros, un tas, ko jūs piedzīvosit, tad, kad atnāksit šādi tad uz dievkalpojumiem, un vispār tas, ko piedzīvosit Rīgas Lutera draudzē, ja izvēlēsties palikt šeit, un uzskatīt šīs par savām garīgajām mājām, ka tas viss, ko mēs šeit piedzīvosim, dzirdēsim un tā tālāk, ka tas būs veids nevis kā mēs bēgam no dzīves, bet kā mēs ieguldamies dzīvē, kā mēs labāk spējam dzīvot, kā mēs patiešām to savu iekšējo potenciālu spējam labāk attīstīt, vispirms jau atklāt un tad to attīstīt. Nu, lūk, bet bailes, jā, bailes vienmēr ir klātesošas fonā, jo problēma ir pietiekami daudz, arī sadzīvisku problēmu ir pietiekami daudz, bet pat neskatoties uz šīm sadzīviskajām problēmām, pat ja mūsu dzīve būtu nodrošināta no A līdz Z, mums būtu paveicies ekonomiskā ziņā, sociālā ziņā, mums viss būtu vislabākā kārtībā, katrā cilvēkā joprojām fonā ir dažas fundamentālas bailes, fundamentālas nedrošības, ar kurām mums jāmācās būs tikt galā visu atlikušo dzīvi. Par tām runā tāds teologs, bijušais Romas katoļu baznīcas priesteris, Ēžens Drevermans, katoļu baznīca viņu izslēdz no mācītāja rindām, jo viņš bija pārāk, nu, varbūt brīvdomīgs, uzdrošinājās domāt ārpus kaut kādiem oficiālās mācības rāmiem. Bet Ēžens Drevermans saka, ka visa mūsu dzīve, visa cilvēka eksistence paiet starp divām alternatīvām.
Vai nu mēs baidāmies, vai arī vienā brīdī mums ir jāpārstāj baidīties un jāpieņem lēmums uzticēties, paļauties. Fundamentāls alternatīvs. Vai nu mēs dzīvojam visu laiku ar iekšējām bailēm un tad cenšamies nokontrolēt visu, bet visu realitāti nokontrolēt nav iespējams, jo realitāte ir pārāk komplicēta un pārāk apjomīga. Bet mēs cenšamies un mēģinam, protams, cik spēk. Bet ik pa laikam piedzīvojam neveiksmes un vilšanos un sāpes. Un ik pa laikam regulāri. Līdz vienā brīdī mēs saprotam, ka mums ir jāpieņem fundamentālais lēmums uzticēties. Uzticēties šai realitātei, jeb kristīgā kontekstā mēs varētu teikt, uzticēties Dievam. Vienkārši uzticēties Dievam, ka mana dzīve ir laba. Pat, ja tajā notiek nepatīkamas un nekontrolējamas lietas. Ka visa šī esība, eksistence, ir laba un man labvēlīga. Ēžens Drevermans runā par četru veidu bailēm, kas mūsos mājo kaut kur dziļumos. Tas ir bailes no cilvēkiem, proti bailes no līdz cilvēkiem. Kā es izskatos, ko par mani padomās, kā es tagad kaut ko teikšu, kā citi vērtēs mani. Ļoti dabiski, es domāju, mēs katrs šādiem periodiem esam gājuši cauri vai iestrēguši tādos periodos. Un to ļoti bieži var redzēt kā reizi auditorijās, kurās ir jārunā, jo tu stāsti visādas lietas. Un es pieņemu, ka tas, ko jūs dzirdat šovakar, vienai daļai varbūt nav gluži pašsaprotamas tēmas, un tas nav, par ko jūs ikdienā domājat, un varbūt jums pēkšņi, ko tas nozīmē, vai ko viņš ar to domāja, vai es nepiekrītu tai domai, vai es gribētu, lai viņš paskaidro dziļāk šo. Un tad, kad beigās es jautāšu jums, vai jums ir jautājumi? Ļoti bieži jautājumi nav. Nevis tāpēc, ka viņu nav, ka jūs esat visu sapratuši. Otra alternatīva ir, ka es esmu runājis tik sarežģīti, ka vispār nekas nav saprotams. Arī, protams. Ja? Bet daudz biežāk jautājumi nav tāpēc, ka ir neērti. Tāpēc, ka liekas, nu kā es tagad celšos kājās vai celšu roku un uzdošu savu jautājumu? A, ja nu visi pārējie zina atbildi, un es izskatīšos vienkārši pēc, nu kaut kāda tāda, tāpēc labāk nepajautāšu. Tāpēc labāk, ko citi padomās. Šīs iekšējās bailes, šī nedrošība no līdz cilvēkiem. Bailes no Dieva, viņš saka, ir otra veida fundamentāls bailes. Un tajā ir kaut kas mazliet paradoksāls. Jo no vienas puses mēs taču esam šeit, jo mēs taču tā kā gribētu iegūt savā dzīvē Dieva svētību, vai ne? Lai ko tas vispār nozīmē šis vārdu salikums? Ja mums pat varbūt nav ne jausmas, ko šis vārdu salikums nozīmē. Bet mēs vienalga gribētu iegūt Dievu svētību. Tas skan tā labi, ja? Tas skan tā iedrošinoši. Mēs tā kā gribētu iegūt Dievu svētību, tāpēc jau mēs esam šeit. Mēs gribam tur kristīties, iesvētīties, laulāties un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā lielākajā daļā cilvēku ir tikpat dziļa un fundamentāla baiļu izjūta iepretim Dievam. Ja kas Dievs mani sodīs, ja es kaut ko neizdarīšu vai es tur grēkošu, atkal, lai ko tas nozīmētu mūsu priekšstatos, ja? Respektīvi, Dievs it kā ir labs, viņš tā kā mūs mīl, tā vismaz runā daudzi. Bet realitātē mēs vienlaikus tā kā mazliet baidāmies un raustāmies. Mēs visu laiku esam gatavi tā dzīvot ar tādu sajūtu, ka ir jāskatās apkārt vai tikai kāds neskatās, Dievs respektīvi. Ja? Es esmu to izjūtu, ka cilvēkiem ir tāda distance vai tāda
rezervētība vai tāda nedrošība iepratim Dievam. Es esmu to piedzīvojis tādā, varbūt, ļoti vienkāršā un mazliet smieklīgā veidā. Proti, kā jau mācītājam, man šad tad ir jābūt arī bērēs. Nu, jāizvad kāds cilvēks, jāpalīdz tā tad izvadīt mūžībā kādu cilvēku. Un šad tad mācītāju aicina arī pie galda, pie bēru mielasta galda. Lielpilsētās varbūt retāk, bet laukos ārpus Rīgas diezgan bieži. Un esmu bijis ārpus Rīgas mācītājs 10 gadus un zinu, ko nozīmē būt mācītājam mazpilsētās un laukos. Un tur arī ar iztikšanu ir dažkārt bijis ļoti grūti. Un tad tu esi priecīgs, ka tev uzaicina paēst pusdienas. Vai ne? Un tad tu aizeji un tur ir šis bēru mielasts un cilvēki, nu kā jau bērēs, visi nopietni un tādi skumīgi un atturīgi un tā. Un tad tur ir iesākamā kaut kāda īsa lūkšana pie galda un tradicionālais pirmais tosts. Un tad visi sēž un griež tur to savu šnicēli vai karbonādu un klusē, jo tur mēģina klusiņām ēst. Ja? Es esmu ļoti bieži piedzīvojis situācijas, ka es arī paēdu un es jau tur nevienu nepazīstu lielākoties un nesēžu ar viņiem, es paēdu, pasaku paldies un dodos prom. Un ļoti bieži ir tā, ka burtiski ejot ārā pa durvīm, tu vēl neesi aiztaisīsies sevis durvis, tu jūti, kā atviegloti cilvēki uzelpo, ka beidzot viņš ir prom. Un tu jūti, kā trauki sāk šķindēt daudz skaļāk un cilvēki jūtas daudz brīvāk un jau kaut kur velk pudeles ārā no galda apakšām un var sakot, ja? Un es nedomāju, ka tas ir tāpēc, ka es būtu briesmīgs tips, ja? Ka tagad viņiem no manis būtu bail kā no cilvēka. Es tā ceru vismaz, ja? Ka tas tā nav. Bet es domāju, ka ir tāda izjūta cilvēkos, ka tad, kad viņi satiek mācītāji, ka tad, kad vēl mācītājiem ir tas, ziniet, mācītāja kreklis ar to balto apkaklīti, vai ne? Vai viņi redz viņu tajā amattērpā, tur kapos, tur tajā melnajā talārā ar tām baltajām ļipām, ja? Un to krustu. Nu, ka cilvēkos ir tāda izjūta ne tik daudz par šo konkrēto cilvēku, cik daudz varbūt par to, ko viņš reprezentē. Un tā nedrošība, tā iekšējā sasaistītība, tā iekšējā nedrošība, kā uzvesties, kā rīkoties, vai es drīkstu tagad iedzert, vai es drīkstu tagad kaut ko pateikt, vai es drīkstu, kā tas tiks vērtēts, ja? Kā tagad Dievs to novērtēs. Ja? Bet tā kā mācītājs ir prom, tad es sajūtu arī Dievu vairs nav istabā. Ja? Tā kā mācītājs būtu tāds Dieva pārstāvis gandrīz vai, ja? Vai iemiesojums bez maz vai. Nu, lūk, jā, šīs neparastās ļoti tādas sajauktās izjūtas, preturnīgās izjūtas iepretim Dievam. No vienas puses, Dievs mīl, mēs gribam viņa svētību, viņš ir tā kā labs, un no otras puses tā iekšēja izjūta, ka viņš var arī sodīt, un viņš to dara, un skaties, mums ir daudz piemēru, kur mums liekas, tas tā ir noticies. Par to, protams, mēs cita starpā arī parunāsim. Par mūsu priekšstatiem par Dievu, kādi tie ir, un kādā veidā savukārt par Dievu ir runājis Jēzus Kristus. Ja, bet tas mums būs jau kādās citās reizēs. Bailes no nāves. Ir vēl vienas fundamentālas izjūtas mūsos, kā to apgalvo Ēžens Drēvermans. Proti, protams, ikdienā mēs par to nedomājam. Mūsu psiholoģiskie mehānismi ir tā veidoti, lai mēs ikdienā aizmirstu nāves realitāti. Jo citādi mēs nespētu eksistēt. Ja nebūtu zināmas iekšējas blokādes iepratim nāves faktam, mēs vienkārši nespētu eksistēt. Ja? Un tāpēc ikdienā dažādi psiholoģiskie mehānismi mums palīdz nedomāt par šo tēmu. Bet tad, kad nāve pienāk mums ļoti tuvu klāt, vai nu negadījums, vai saslimšana, vai kaut kāda apdraudējuma situācija, kuru mēs personīgi pārdzīvojam,
Tajā mirklī tā saskarsme ir. Tajā mirklī tur parādās visas mūsu šaubas, visas mūsu bailes, visa mūsu neziņa, viss mūsu stress un satraukums. Vai arī tad, kad šis nāves fakts ienāk mūsu ģimenē, pie kāda no tuviniekiem, mūsu draugiem, klases biedriem un tā tālāk un tā joprojām. Tādos brīžos mēs pēkšņi esam ļoti, ļoti jūtīgi iepratim šai tēmai. Un visbeidzot, pavisam jocīgā veidā, bailes no pašas dzīves, Drevermans saka. Ne tikai bailes no nāves, ne tikai bailes no kaut kāda dieva, par ko mēs patiesībā neko nezinām, bet bailes no pašas dzīves. Kā es dzīvošu, kas notiks rīt, kā es eksistēšu. Un atkal, varbūt līdz zināmam brīdim mūsu dzīvē, mēs par to nedomājam, jo mēs esam aizņemti ar ikdienas kaut kādām acumirklīgām lietām. Tur skola jāpabeidz, eksāmeni jānoliek, tiesības jāiegūst, draudzene jādabū, tur vēl kaut kas, darbs jāatrod, tur vēl un tā tālāk. Nu, var sakot tādas lietas. Bet agri vai vēlu mūsos parādās tas, kā es iztikšu, kā es izdzīvošu, kas notiks rīt un tā tālāk. Ja? Tāda iekšēja nedrošība iepratim pašai eksistencei, pašam eksistences faktam par sevi, par savu nākotni. Un lūk, un Drevermans saka, vienīgā alternatīva ir uzticēšanās. Jo nav iespējams visā šajās fundamentālajās bailēs, nav iespējams visu nokontrolēt vienmēr. Nav iespējams. Tu var mēģināt nokontrolēt līdz cilvēkus, tu var mēģināt manipulēt ar līdz cilvēkiem, bet agri vai vēlu tu trāpīs kādam, kas tevi neklausīs, kas tevi sāpinās, kas tev nodarīs pāri, kas par tevi pasmiesies un tam līdzīgi. Tu nevar nokontrolēt Dievu absolūti nekādi. Protams, mēs varam veikt visādus rituālus, mēs varam veikt visādas darbības, mēs varam tur nesāt krustiņus, amuletus, apkārties ar visu ko. Mēs varam iedomāties, ka Dievam vajag, lai mēs skaitam viņam lūkšanas. Mēs varam censties mēģināt manipulēt un kontrolēt arī Dievu. Bet mums pirmkārt nav nekādas nojausmas, kas viņš ir un ko īsti viņam vajag no mums. Ja? Bet mēs tur varam to mēģināt darīt. Bet vienalga, tas negarantē mums kaut kādus vēlamos rezultātus dzīvē. Un to mēs piedzīvosim atkal un atkal un atkal. Mēs nevaram nokontrolēt neko attiecībā uz savu nāves faktu. Mēs varam, protams, censties veselīgi ēst, veselīgi dzīvot, uzmanīties un vēl kaut ko mazgāt rokas un sportot un vēl visu ko darīt. Mēs, protams, varam censties pēc iespējas, lai mūsu imūnsistēma ir vesela un lai mēs nesaslimstam un vēl un vēl un vēl. Bet nāve mūs var panākt tādā veidā, kur mums prātā nav ienācis. Ja? Mēs varam ievērot visus satiksmes noteikumus 15 reizes skatīties visapkārt. Un pēkšņi tu brauc pa ceļu un pretējā joslā viens iebrauc un pasākums ir beidzies. Ja? Vai tu iekāp lidmašīnā un pasākums ir beidzies. Vai tev pārplīst viens asinsvads galvā, un tavu dzīve ir beigusies. Nav iespējams nokontrolēt situācijas. Tāpēc atliek Drever, manuprāt, vienīgā fundamentālā izšķiršanās. Es varētu pat sacīt savā veidā nospļaujos par visām bailēm. Un vienkārši paļaujos. Es vienkārši uzticos. Fundamentāli. Tas nenozīmē, ka es pārstāju pats darīt lietas. Nē, nē. Tas nozīmē, ka es turpinu darīt lietas, kas ir jādara, bet es pārstāju raizēties par iznākumu un pieņemu iznākumu, lai kāds tas būtu. Un esmu gatavs pieņemt šo iznākumu, lai kāds tas būtu. Un pārstāju par to raizēties. Fundamentāli atlaižu vai uzticu savu dzīvi Dievam. Tā būtu ticība. Tas ir, kas ir ticība. Un te man ir jāatsaucās savukārt uz vienu ateistu. Un tas ir filozofs rakstnieks Giulians Baggini, kura neliela grāmatiņa ir iztulkota arī latviešu valodā, proti
izdevniecība Satori, viena ceturdaļa, savulaik izdeva tādu sēriju ar grāmatām, kā tāds īss ievads par dažādām tēmām. Un cits starpā ievads ateismā. Ateisms ļoti saistošs ievads. Un to sarakstījis tātad Džulians Bedžīnī, un šajā grāmatā ļoti pārsteidzoši priekš manis viņš raksta tā. Ticība Dievam nav nedz pretrunā ar saprātu, nedz ar to pamatojama, toties ir ar to savienojama. Ticība Dievam nav nedz pretrunā ar saprātu, nedz ar to pamatojama, toties ir ar to savienojama. Citiem vārdiem nevar pierādīt, ka Dievs ir, un nevar pierādīt, ka Dieva nav. Bet ticēt Dieva eksistencē nav neprātīgi. Tas ir, ko viņš mēģina pateikt. Ticēt Dievam, tas nenozīmē būt nesaprātīgam cilvēkam. Tas nav tā, ja kāds jums saka, es ticu Dievam, nu, idiots, skaidrs, uzreiz vienkārši pēc definīcijas. Nē, nē. Ticēt Dievam var būt ar savu argumentāciju, ar savu pamatojumu, un tas nav nesaprātīgi. Es gribētu jums minēt dažus piemērus, kur jūs varbūt ieraudzīsit, ka mēs īstenojam ticību daudz biežāk, nekā mēs paši to apzināmies. Jaunajā derībā ir tādas skaistas rindas. Tad, kad jūs sāksat lasīt jauno derību un būsit nonākuši līdz apustuļu Pāvila pirmajai vēstulei Korintiešiem 13. Nodaļai, tad 13. Nodaļas beigās Pāvils raksta tādus skaistus vārdus. Viņš saka, tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība. Šīs trīs. Bet lielākā no tām ir mīlestība. Tādi diezgan populāri vārdi, populāri tikumi kristīgajā ticībā, tātad ticība, cerība, mīlestība. Un es tā vienreiz domāju par šiem trim jēdzieniem. Ticība, cerība, mīlestība. Mēs īstenojam šīs visas trīs daudz biežāk, nekā to domājam. Nu, piemēram, tie no jums, kuri vēlaties laulāties, ne? Jūs esat tātad atraduši savu mīļoto cilvēku, jums šobrīd šķiet, ka viņš ir vislabākais, viņa ir vislabākā, jūs esat īstie viens otram, un jums ir izjūta, ka tā būs mūžīga un vienmēr, un jūs esat nolēmuši vienā brīdī beidzot šo soli spert un to izdarīt pa īstam. Jūs gribat salaulāties. Protams, nekādā zaksā tas ir formāli, zaksā tas nekur nedar, bet bāznīcā, Dievu priekšā un tā, kur ir ērģeles un sveces un balta kleita, un tu vari iet līdz altārim, un tēvs tev vēd, kā filmās. Un, nu, var sakot, ir skaidrs, tas īstais brīdis būs tur. Bet tagad iedomājieties, draugi, jūs stāvēsiet pie altāra, un sacīsiet viens otram solījumu. Solījumu par to, ka es apņemos un solos ņemt tevi par savu vīru vai sievu, un jūs tur solīsities būt kopā priekos un bēdās, bagātībā vai nabadzībā, tur veselībā vai slimībā, kā nu tas solījums tur ir, visas mūsu mūža dienas. Ja? Tāds būs apmēram tur tas solījums. Bet, draugi, tur, stāvot pie altāra, jums nav nejausmas, ar ko tas viss beigsies. Nejausmas. Jums nav ne mazākās nojausmas, kā veidosies jūsu tālākā kopdzīve. Cik ilgi jūs nodzīvosit kopā, kāda būs jūsu kopdzīves kvalitāte. Jums nav nejausmas, vai pēc dažiem mēnešiem jūs neizšķirsities. Ja, vai pēc dažiem gadiem. Nav nejausmas. Tad kas ir tas, kāpēc jūs tur stāvat? Jums nav neviena pierādījuma, jums nav neviena kaut kādu uzskatāmu pierādījumu, ka tas, ko jūs tur darāt, ka tas būs veiksmīgi. Bet zinat, jūs tur stāvat tāpēc, ka jūs
ticat. Jūs vienkārši ticat. Jūsos vienkārši ir neizskaidrojama pārliecība par to, ko jūs darāt. To sauc par ticību. Jūs tur stāvat absolūtā ticībā. Un šajā absolūtā ticībā jūs sacīsiet viens otram šo solījumu. Lai gan pierādījumu, argumentu nav nekādu, jo jums nav nejausmas, kas būs tālāk. Ja? Tas ir viens mirklis, lūk, tas ir viens piemērs, kur mēs realizējam ticību vistīrākajā veidā. Vistīrākajā veidā. Vēl viens piemērs par to, kā darbojas cerība mūsu ikdienā. Ir piemērs, kurš no jums ir lidojis ar lidmašīnu? Šajos laikos gandrīz visi, kādi, protams, nav, bet nu gandrīz visi. Tie no jums, kuri esat lidojuši ar lidmašīnu, pirms kāpt iekšā lidmašīnā, kuri no jums ir aizgājuši pie tehniķiem, un kopā ar viņiem pārbaudījuši dzinēju, benzīnu, ne, bet degvielu, tur visu. Kuri no jums pirms lidmašīna paceļās esat iegājuši pie pilotiem, paņēmuši viņu čeku grāmatiņu, kur viņi čeku visu atzīmē, kas tur, kā tur, un paskatījušies, pavērojuši, vai viņi visas procedūras veic pareizi? Kuri no jums ir iegājuši pie viņiem ar alkometru un izmērījuši, vai viņi nav lietojuši alkoholu, piemēram, ja? Ja vien jūs nestrādājat lidostā, es domāju, ka neviens no mums to nedara. Neviens. Ziniet, kas tur notiek? Tur notiek tas. Mums ir jālido. Nu labi, mēs aizbraucam uz lidostu. Mēs redzam lidmašīnu stāv, mūsu lidmašīna, visticamāk tikko nolaidusies. Tur nabaga stjuarts, elš un pūš, kamēr viņus tur ātri mēģina iztīrīt, jo reiss ir saspiesti, nauda jāpelna, var sakot, viss notiek lielā ātrumā. Mēs ceram, ar uzsvaru uz vārdu ceram, mēs ceram, ka šī lidmašīna, ja jau viņa ir pacēlusies un nolaidusies tik daudzas reizes līdz šim, mēs ceram, ka viņa pacelsies un veiksmīgi nolaidīsies arī šajā reizē. Mums nav pierādījumu, mums nav argumentu, mums nekā nav. Mēs kāpjam iekšā šajā lidmašīnā absolūtā cerībā, ka būs labi. Tā ir cerība vistīrākā veidā. Un visbeidzot, mīlestība. Es domāju, mīlestība... Man šķiet tāds spilgts piemērs varētu būt attieksme pret mūsu bērniem. Ja mums ir bērni vai būs bērni, mēs atkal, tad, kad šie bērni mums ir, kad viņi ir mazi, kad viņi aug, mums jau nav nejausmas, par ko viņi izaugs. Vai viņi kļūst par brīnišķīgiem cilvēkiem, vai viņi kļūst par noziedzniekiem, vai viņš kļūst par prezidentu, vai viņš kļūst par dzērāju. Mums nav nejausmas. Bet mēs, neskatoties ne uz ko, neskatoties, ka mums iztrūkst jebkāda informācija par viņu nākotni, mēs vienalga ieguldam savos bērnos savu mīlestību. Mēs mīlam viņus vienkārši uz līdzenas vietas, bez jebkādas argumentācijas, bez jebkādiem pierādījumiem. Ticība, cerība, mīlestība. Šīs trīs. Mēs tās realizējam diendienā. Pat nedomājot par to reliģiskās kategorijās, pat nedomājot par Dievu tajā brīdī. Un vienlaikus tas ir kaut kas ļoti klātesošs un dabisks priekš mums. Tad, kad mēs runājam par ticību, es arī labi apzinos to problemātiku, kas ir saistīta ar šo pašu jēdzienu kā tādu. Ko nozīmē ticēt? Ko nozīmē ticēt? Redziet, es jums teicu, ja, es te saucu dažādus vārdus uzvārdus, piemēram. Tur Džulians Baģīnī uzrakstījis ievadu ateismā. Izdos latviešu valodā. Tagad man sakiet, kad es jums nosaucu šo vārdu uzvārdu, šo grāmatu, kad es citēju, lasīju teikumus, vai jūs man ticējāt tajā brīdī?
Ja? Jūs man ticējāt. Latviešu valodā vārds ticēt ietver sevī nozīmi, ka mēs vienkārši noticam. Vienkārši noticam. Lūk, stāv cilvēks, apgalvo, ka esot mācītājs. Kā jūs zinat? Varbūt es esmu, nezinu, naktssargs vai apkopējs. Skatos, kaut kādi cilvēki sanākuši, nav neviena cita, jāizmanto iespēja par dzīvi parunāt. Sakrājies tik daudz, zin kā. Stāv cilvēks, kaut ko stāsta jums. Sauc vārdus, uzvārdus, visādas lietas un tā, citē kaut ko. Un jūs vienkārši noticat. Ja? Vienkārši uz sitienu. To nozīmē latviešu valodā vārds ticēt. Ja? Ticēt. Ar to izjūtu noticēt. Nav argumentu, nav pierādījumu. Es jau neceļu reku grāmatu, reku vēl kaut kas. Vienkārši stāstu, jūs noticat. Redziet, tad, kad runa ir par nosacīti nesvarīgām lietām, nav grūti noticēt. Nu, galu galā, kāda starpība? Bija tāds Džulians Badžīnī, nebija, sarakstīja grāmatu, nesarakstīja. Pat, ja mācītājs mums sameloja šajā ziņā, manā dzīvē tas neko nemaina. Jūsu dzīvēs tas neko nemaina. Nu, pats fakts, ka izrādās tāda Džulijana Badžīnī nemaz nav. Nu, jā, mācītājs mums sameloja. Bet jūsu dzīvē no tā nemainās nekas. Bet tagad iedomāsimies, ka es jums teikšu tā. Ziniet, man bija tāda atklāsme pagājušā naktī, ka rītā būs pasaules gals. Ja jūs gribat izglābties, jums ir jādara divas lietas. Pirmkārt, jāpārskaita uz manu kontu 10 eiro. Un otrkārt, mēs pulcējamies rītā centrālajā stacijā, un es jūs aizvedīšu uz to vietu, kur mēs izglābsimies. Vai jūs man ticat? Kas tad nu? Ko tad tā? A, kāpēc? Taču visu laiku ticējāt, visu laiku taču es jums stāstu visādas lietas, jūs esat gatavi noticēt. Jā. 10 eiro. 10 eiro, draugi. Visu izšķīru šajā gadījumā 10 eiro. Tāpēc, ka informācija par Džulijanu Badžīnī nemaksā neko. Ja tas nemaksā man neko, man ir nosacīt vienalga. Viņš var tur stāstīt no rīta līdz vakaram. Bet tiklīdz, kā tas man kaut ko sāk maksāt, likmes ir augstākas. Un tik vienkārši noticēt es vairs negribu, jo tas man kaut ko maksā. Jūs saprotat, kur ir problēma ar noticēšanu? Jāsagatavojas labāk. Tieši tā. Lai ticami skan. Tik ticami, ka jūs esat gatavi samaksāt arī 10 eiro. Ja? Ok, tas būtu, tā arī dara cilvēki, protams, skaidrs. Ja? Bet ko es ar šo gribēju sacīt, ka tā ir latviešu valodas problemātika. Ka latviešu valodā vārds ticēt ir ar šo izjūtu noticēt bez argumentiem. Tas tā nav citās valodās. Par krievu valodu es nezinu, bet šoreiz jums man ir jānotic. Jānotic šoreiz. Un es atsaukšos uz sengrieķu valodu, kurā ir sarakstīta jaunā derība. Jaunā derība, tā plānākā daļa no Bībeles, kas jums jāsāk lasīt, ir sarakstīta oriģināli sengrieķu valodā, koinē dialektā. Sengrieķu valodā vārds ticēt ir ar daudz plašāku nozīmi. Tas nozīmi lauks ir daudz plašāks. Proti, jā, tur ir sākumā zināms risks, ka tu esi gatavs atvērties, tu esi gatavs noriskēt, bet šis ticēšanas moments jaunās derības valodā ir process. Tas ir vesels process. Tu ej kādu gabaliņu līdzi. Tu kādu gabaliņu ej līdzi un kaut ko sāc piedzīvot lēnām un pamazām. Tu lēnām un pamazām savāc un sakolekcionē, tā sakot,
savus argumentus, sev pietiekamos argumentus, kuri tevi pārliecina. Un tikai beigās tu esi gatavs teikt jā. Ticēt, ticība jaunās darības valodā ir process. Tur netiek pieprasīts no cilvēka vienkārši dzirdēji, tici, noticēji uz priekšu. Tā nav tā ticība, par kuru runā kristietība, tā nav tā ticība, par kuru runā jaunā darība. Tā nav noticēšana. Ticība jaunajā derībā, ticība kristietībā drīzāk būtu pielīdzināma attiecībām. Atgriezīsimies atpakaļ atkal pie tās sfēras, kuru mēs puslīdz pārzinām. Attiecības. Kā tas nākas, ka jūs beigās tomēr stāvēsiet pie altāra? Ne jau tā, ka jūs vakardien satikāties, viņš teica, precamies, es būšu labs vīrs, jūs teicāt, labi, es tev ticu. Un rītā mēs stāvam pie altāra. Taču nē. Jūs iepazināties, jūs saskatījāties, jūsos parādījās intuīcija vispirms. Vienkārši tāda izjūta, ka tur kaut kas varētu būt. Tur tajā cilvēkā ir kaut kāds potenciāls iekšā. Vienkārši neskaidra sākumā, ļoti neskaidra intuīcija. Un tad lēnām un pamazām, ja tā izdevība ir bijusi, jūs pārunājat ar šo cilvēku, jūs redzat šo cilvēku, jūs esat kopā ar viņu vienā situācijā, citā situācijā, vēl kaut kur. Un lēnām pamazām jūsos veidojas pārliecība, tur kaut kas varētu būt, un šī pārliecība kļūst aizvien stiprāk. Un jo vairāk jūs komunicējat, jo vairāk argumenti, jo vairāk pierādījumi jums ir. Un vienu dienu jūs zināmā mērā noriskējat un sākat uzskatīt viens otru par pāri, mēs esam kopā, mēs guļam kopā, mēs sākam dzīvot kopā, mēs paņemam hipotekāro kredītu kopā un tikai pēc tam, protams, mēs precamies. Ja? Bet principā vienu dienu jūsos ir uzkrājušies pietiekam daudz argumentu, lai jūs teiktu jā. Man ir priekš manis subjektīvi, un tas, draugi, ir absolūti subjektīvi. Jūsu draugi varētu teikt, ko tu dari, bēdz no viņas, vai trakā, kur tu iesaisties, bet jūsu subjektīvā izjūta jums saka, man ir pietiekami argumenti un pierādījumi. Tāpat arī šajā gadījumā, attiecībā uz Dievu. Sākotnēji vienkārši ir neskaidra izjūta. Kaut kas augstāks ir, kaut kas tajā visā ir. Ar laiku, ar gadiem, dzīvojot dzīvi, jūsos rodas tāda izjūta, ka nu, tur kaut kam ir jābūt. Un tad jūs tā kā sākat pievērst uzmanību, un jūs kaut ko dzirdat, un kaut kur lasat, un kaut ko lūk klausaties, un tagad sākat nākt iesvētas mācībā. Lēnām, pamazām kaut kādas domas virpinās, argumenti, pierādījumi, izjūtas, pieredzes. Un vien dienu, un tam būtu jānotiek 26. novembrī vai 28. novembrī, jums būtu jāstāv baznīcā pie altāra ar to izjūtu, jā, man varbūt nav vēl visu atbilžu, bet manī ir pietiekama ticība, pietiekama pārliecība, ka tas ir tā vērts. Šo ceļu, šo iesākto ceļu, pa kuru es jau esmu mazliet nostaigājis, to patiešām apzināti turpināt uz priekšu. To nozīmē ticība. Nevis vienkārši akli noticēt. Jo tas ir tas, no kā mēs baidāmies. Mēs baidāmies no tā, ka tagad ko, mums jākļūst ir ticīgiem cilvēkiem? Ko tas nozīmē? Tagad iet tur sēdēt tajā baznīcā un mācītājs tur no kanceles kaut ko tur tagad stāstīs un mums vienkārši tur jākalana galva? Nu, netaču. Un vēl tur jāmaksā kaut kādi ziedojumi? Ja? Lūk, 10 eiro? Ja? Nē. Mēs negribam tik vienkārši. Bet, kā jau teicu, nevienā brīdī tas netiek arī sagaidīts. Kristietība un jaunā derība runā par cita veida dinamiku, cita veida procesu. Clive Staples Lewis, es nezinu, vai viņu vārds jums ir zināms, sarakstījis Nārnijas hronikas un visādas citādus darbus. 20. Gadsimta, nu viens no tādiem spožākajiem kristietības apologētiem, kristietības aizstāvjiem, īpaši populārs bija Lielbritānijā otrā pasaules kara laikā, viņam bija radio raidījumi, kur viņš stāstīja par reliģiskām tēmām.
Viņš reiz ir izteicis tādu atziņu. Viņš teica tā, es ticu kristietībai, tāpat kā es ticu tam, ka ir uzlēkusi saule, ne tikai tādēļ, ka es redzu sauli, bet tādēļ, ka pateicoties tai, es redzu visu pārējo. Viņš tic saulē ne tāpēc, ka viņš redz sauli pašu, bet viņš tic saulē tāpēc, ka tā palīdz viņam izgaismot un redzēt visu pārējo. Viņš saka, tāpēc es ticu kristietībai. Ne tikai tāpēc, ka ir tāds fenomens kā kristietība, bet tāpēc, ka kristietība viņam palīdz redzēt labāk, skaidrāk redzēt un saprast dzīvi. Tas ir viņa arguments. Vispār vārds reliģija nāk no latīņu vārda religāre, kas nozīmē sasiet kopā. Viens no tulkojumiem ir sasiet kopā, atkal sasiet kopā. Un tas ir tā, ka jums ir daudzi, daudzi diedziņi, daudz visādi dzīpariņi, visādi galiņi. Un jūs viņus sasienat noteiktā veidā kopā, ka veidojas kaut kāds musturs, veidojas kaut kāds zīmējums. Tā mēs varētu domāt arī par savu dzīvi. Mūsu dzīve sastāv no visvisādiem gabaliņiem, no visādiem galiņiem. Tur darbs, tur pārvietošanās, tur cilvēki, tur vēl kaut kas, tur vēl kaut kas. Visa mūsu dzīve ir vienkārši dažne dažādi gabaliņi, notikumiņi. Reliģija ir tad, kad mēs šos visus dažādos notikumus tā sasienam kopā, ka viņi priekš mums iegūst jēgu. Mēs interpretējam savu dzīvi. Mēs sākam interpretēt savu dzīvi. Es esmu ar tevi kopā, jo, un tur seko interpretācija. Es aizgāju prom no tā darbu un izvēlējos to darbu, tāpēc ka, un notiek interpretācija. Mums nav lēmts būt kopā, jo, un notiek interpretācija. Respektīvi, visu to, kas vienkārši mūsu dzīvē tādā nejaušā kārtībā šķietami notiek, vienā brīdī mēs sākam sasiet kopā, lai dabūtu bildi kaut kādu jēgpilnu. Un tas ir, kas ir religāri, tas ir, kas ir reliģija. Bez tā neviens cilvēks nedzīvo. Neviens cilvēks šajā pasaulē nedzīvo bez tā, ka viņš kaut kā interpretē savu dzīvi. Līdz ar to var sacīt, ka ik viens cilvēks ir reliģisks cilvēks. Tikai kā mēs to nosaucam? Viens saka, es esmu budists, es esmu kristietis, es esmu ateists, es esmu filozofs, es esmu rakstnieks, es esmu tas un šis. A, man vispār viss vienalga. Ja? Tie ir nosaukumi. Tas ir nosaukums reliģijai. Ja? Tas ir mans veids, kā es sasienu kopā lietas. Tad lūk, kristietība. Ir viens veids, kā interpretēt pasauli, dzīvi, notikumus. Kristietība ir viens ļoti konkrēts veids, kā sasiet kopā un paskaidrot, kas ir kas. Britu rakstnieks Vils Stors sacīja, ka, lai cilvēks eksistētu, viņam nepieciešams stāsts, kura ietvaros interpretēt emocijas, pieredzi, zināšanu. Mums vajadzīgs ir stāsts. Mums katram ir stāsts fonā. Bez stāsta mēs nevaram eksistēt, jo fons ir vajadzīgs, ietvars ir vajadzīgs. Un tie stāsti ir dažādi. Es esmu latvietis, es esmu vīrietis, es esmu precējies, man ir bērni, man ir šis, man ir tas, es dzīvoju tur, es strādāju tur, man ir tāda profesija. Tie visi ir stāsti, kas dod ietvaru, kas dod fonu, kā mēs varam sevi interpretēt, ko mēs piedzīvojam, ko mēs pieredzam, kādas zināšanas mums ir. Tad lūk, atkal jāsaka, kristietība arī ir stāsts. Kristietība piedāvā lielu fonu, kas ļauj mums paskatīties uz mūsu novietojumu šajā pasaulē vispār kā tādā. Kristietība ir lielais stāsts,
kura ietvaros kaut kur mēs sevi varam ieraudzīt un saprast. Un tas palīdz noorientēties, tas palīdz sevi apzināties labāk. Šādu stāstu, kā es teicu, ir daudz. Cilvēki ir budisti, cilvēki ir hinduiski, cilvēki ir krišnīti, cilvēki ir musulmaņi, cilvēki ir, kas tik viss viņi nav. Iesveic mācībā jūs dzirdēsiet stāstu par kristietību. Nu, varbūt ne, nu skaidrs, protams, mūsu interpretācijā. Nav jau tādas monolītas, viendabīgas kristietības. Arī šīs ir interpretācijas. Un ja varbūt jūs aiziet uz iesveic mācību citā draudzē, citā pilsētā, citā konfesijā, jūs dzirdētu mazliet atšķirīgu stāstu. Skaidrs. Bet šajos vakaros mēs centīsimies nu, tos nozīmīgākos jautājumus kristietībā apskatīt un kopīgi kaut kā mēģināt saprast, kas tie ir un kā tad mēs vai mūsu dzīve ar to varētu būt saistīta. Lūk, tas būtu apmēram tāds ievadiņš, kuru es gribēju jums izstāstīt šovakar. Es ļoti labi apzinos, ka mēs esam ļoti dažādi cilvēki šeit. Ar ļoti dažādu fonu, ar ļoti dažādu pieredzi, ar ļoti dažādu izglītību un tā tālāk un tā joprojām. Un es ļoti labi saprotu, ka tas, ko es runāju, kādiem var trāpīt, kādiem var netrāpīt. Kādiem var likties ārkārtīgi sarežģīti, citiem var likties, nu, ko viņš stāsta pašsaprotams lietas. Ja? Mēs esam skaidri šeit ļoti dažādi cilvēki. Bet es ceru, ka laika gaitā tomēr nu, kaut kā pa visiem kopā mēs to bildi varēsim sadiekt kopā un kaut kā to stāstu uzzīmēt. Vai jums ir jautājumi? Jā. Lūdzu. Labi. Es jūs tam noteikti mums izlasīju, ka mums nodarbības laikā tā kā Jā. Labi. Un vēl gribētu to autoru, tomēr Dārkas kronikām nepiepisēju. Nārnijas kronikas. Kādas? Nārnijas. Nārnijas. Nē, nē, nē. Nārnijas kronikas. Nārnijas. Klaivs Staples Lewis. Jā, Nārnijas kronikas. Tad stāstu sērija. Kāds gads atpakaļ bija arī filmas šeit redzamas, uzņemtas. Jā. Droši. Vēl kādi jautājumi, komentāri, iebildumi? Jā. Vārds rekolekcijas. Jā, rekolekcijo. Atkal savākties vai atkal savāk. Un rekolekcijas ir sens vārds kristietībā, kuru izmanto, lai aprakstītu nu, tādu garīgu notikumu, ar kura palīdzību cilvēks, kas dzīvo savu ikdienas dzīvi un tā sakot sevi iztērē, sevi izkaisa, ar kura palīdzību cilvēks atkal var savākties iekšēji un pārgrupēties, sagrupēties. Un šī iesveicas kursa ietvaros mēs nosaucām šos divus pasākumus par rekolekcijām, tāpēc, ka tur būs ne tikai, kā jau teicu, lekcija vien, bet tur mums būs iespēja piedzīvot dažādus garīgas nu, norises, kas, es ceru, palīdzēs mums arī kaut kā iekšēji savākties, sagrupēties un tam līdzīgi. Jā, visi pasākumi, kurus jūs izlasat publiski izziņotus, jūs varat brīvi piedalīties, jo visi tie ir... Cenšamies, lai kaut kas notiktos. Jā, to es esmu arī piedzīvojis, ka daudziem cilvēkiem ir zināmas grūtības asociēt šo ēku, kad viņi ierauga viņu no ārpuses, ka šis varētu būt draudzes nams. Nu, baznīca tā kā ir klasiska lieta, tas ir skaidrs, bet atkal, un te varbūt atkal mūsu stereotipi un, zināms, mūsu klišejas, kādam būtu jāizskatās draudzes namam, ja? Kā filmās parasti viņu satēlo, kādi mācītāji tur parasti staigā, ja? Un tad, kad cilvēki ieraug no ārpuses šo visnotaļ moderno skandināvu arhitektūras stilā būvēto māju,
Nu, ir, jā. Bišķi nepabeigts, skaidrs. Visa dzīve ir mazliet nepabeigta. Ja. Draugi, vai ir kādi jautājumi, kurus ir tāda sajūta, ja neuzdošu šovakar, nevarēšu aizmigt. Ja? Un gribās uzdot un saprast. Vai arī bailes. Tomēr ir. Ok. Nē, tās ir dažāda veida performances, instalācijas, norises baznīcā, kas vienkārši ir atvērta. Tur nav nekā no klasiskā dievkalpojuma. Ar to mēs iekļaujamies kultūras fórumā Baltā naktis. Jā. Jā. Jā, tas viss jājautā Ievai. Ieva ir mūsu diakonijas vadītāja, kas ir viena tāda brīvprātīgas kalpošanas, tāda brīvprātīgā darba novirziens draudzē, kas rūpējas par cilvēkiem, vajadzībās un tam līdzīgi. Bet arī gan jau viņu vēl kādā brīdī satiksiet un ieraudzīsiet. Labi, draugi, paldies par jūsu pacietību. Tiekamies nākamu otrdienu 7:00 vakarā.